Šobrīd mums studijā pievienojies partijas No sirds Latvijai Saeimas deputāts Gunārs Kūtris. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka atnācāt. Galvenā tēma šobrīd Latvijā aktuāla valsts prezidenta vēlēšanas un joprojām arī kandidātu meklējumi. Vai jūs varat viest skaidrību, kāda tad īsti būs situācija ar jums? Vispirms partija minēja, ka jūs varētu virzīt. Šobrīd jau izskana, ka oficiāli jūs vārds varētu nemaz nenosaukt. Tad pirmkārt partijas kopspulce, kas notika jau pirms vairākām nedēļām, izvirzīja manu kandidatūru. Tā ir arī šobrīd vienīgā oficiālā pozīcija. Bet nākamajā nedēļā ir jāizdara Saeimas deputātiem konkrētais juridiskais fakts. Tas ir jāiesniedz deputātu pieteikums par konkrētā kandidāta izvirzīšanu. Un mēs jau arī toreiz, vai pareizāk sakot, šo laiku visu domājām, kas notiek, kas tiek izvirzīti vēl citi kandidāti. Un varētu būt, ka pirms iesnieguma izdarīšanas mēs izvērtēsim konkrēto situāciju. Tā kā mums vēl ir pirmdien frakcija, partijas valdes sēde, kur mēs domāsim, ko darām. Vai jūs gribētu būt prezidents? Atklāt sakot, tad, kad es piekritu, jā. Un es zinu to, ko es gribu tur izdarīt, un es zinu, kas Latvijai, ko Latvijai vajadzētu darīt. Tāpēc pārliecība, ka šo darbu vajadzētu darīt, un esmu gatavs to darīt, protams, jā. Bet šeit ir jāliek ļoti daudz citi faktori kopā, un jāskatās arī reālā situācija, kāda ir politiskā situācija Saeimā un kādas notiek spēlītas vai politiskais tirgus. Šobrīd, tātad, kā jūs sakāt, mēs saprotam pareizi, ka vēl nav, neesat plinti krūmos metuši un iespējams arī tiksiet oficiāli izvirzīts. Jā, tātad mēs kopā ar saviem kolēģiem pirmdien mums būs lielā valdes sēde un vērtēsim par un pret. Un, protams, ir jārēķinās arī ar to, ka vai ir nozīmes mums sašķēla deputātu balses tik tālu, ka katra frakcija balso par katrs par savu kandidātu. Tad jebkurā gadījumā nu, tik daudz balsu nesalasās, cik tālu tā varbūt draiskoties politiķi. Jā, šobrīd pārējie kandidāti tātad ir Raimonds Vejūnis, Egils Levits, Sergejs Daugavpilovs, Mārtiņš Bondars. Vai no sirds Latvijai varētu atbalstīt kādu no šiem kandidātiem? Un tas tad arī būtu tas iemesls, kāpēc, piemēram, jūsu kandidatūru nevirza, ja jūs pirms tam jau vienojaties, kad atbalstīsiet kādu no minētajiem? Publiski jau noteikti esat dzirdējuši, ka mums ir viens deputāts, kurš konkrēti pateica, ka viņš atbalstīs konkrēto vienu. Es domāju, ka ja gadījumā manu kandidatūru nevirzīs partijas biedri, tad mēs nonāksim pie tādas secinājuma, tad mēs visticamāk vienosimies par brīvo balsojumu. Tātad no sirds Latvijai būs brīvais balsojums, ja jūsu kandidatūru netiks virzīt? Ja mana kandidatūra netiks virzīt, tad es ierosināšu, lai ir brīvais balsojums, lai katrs varam darīt tā, kā sirds liek. Pieminējāt jūsu biedru Ringoldu Balodi, kurš jau paudis atbalstu Nacionālās apvienības prezidenta amata kandidātam Egīlam Levitam. Kāda ir no sirds Latvijā attieksme pret šādu rīcību? Vai tas negrauj jau tā visai nelielo partijas ietekmi Saeimā? Redziet, mani mazlietiņi, protams, pārsteidza šāda publiska nostāja, jo, man liekas, politikā jau tomēr nu, vismaz zināmu intrigu, ja noslēpumu saglabā un ja arī balsos pakluso, bet šajā gadījumā cilvēks izvēlējās publiski paust savu viedokli. Vai tas grauja frakcijas? Nu, grūti pateikt. Balož kungs jau nav mūsu partijas biedrs, viņš tikai deputāts no mūsu frakcijā un iespējams, ka viņam partijas biedru lēmums īpsti nav saistojuši. Vai citas partijas ir nākušas pie no sirds Latvijai runāt par to, kā jūs balsosiet vai varētu atbalstīt kādu citu? Oficiāli nē. Bet, redziet, Saeimā jau deputāts ar deputātu satiekas ļoti daudz, un, protams, klusītēm vai arī pajokojot pajautā, nu, par kuru jūs, vai jūs mūs atbalstīsiet. Bet šobrīd jau katrs pasaka, mēs atbalstām savējos. Kas tad ir izrādījis interesi par no sirds Latvijai balsojumu? Kāda no koalīcijas? No, principā, visi aptaujājas, bet vai tas pa jokam vai nopietni? Kurš ir izrādījis visnopietnāko interesi, tad jautāsim tā? Visi kolēģi. Šobrīd, protams, tiek veikti arī dažādi matemātiski aprēķini. Kam pietiktu, ar kurām balsīm, vai jūs arī rēķināt un lemjot par to, cik jūsu balsis varētu būt izšķirīgs, jo tā kā koalīcija nevienojās par vienu kandidātu, nu ir diezgan skaidrs, ka opozīcijai būs liela teikšana kopumā. Jā, redziet, koalīcijas daži pārstāvi publiski diezgan izdegunīgi teica tā, ka un varbūt arī zinām pieredzē cilvēkiem, kuri saka, ka mums vajadzētu ievēlēt mūsu prezidentu ar koalīcijas balsīm.
Nu, tad, lai koalīcija parāda, kā vienot ievēlēs. Ja šobrīd ir divi kandidāti, tad liekot vienalga kādā veidā šīs koalīcijas partijas pa divām. Pa divām nesanāk 51 balss. Tas nozīmē, ka opozīcijai būs jāatbalsta. Redziet, es jau iepriekš esmu teicis, ka man īsti nepatīk tas zināmais politiskais tirgus, kur vienai partijai ir 8 balss, vienai 7, vienai 24. Tā ir noteikta vērtība. Var pierunāt. Bet tad var pierunāt? Var pierunāt. Ir jau šādi mēģinājumi redzami? Nē, oficiāli, protams, nav. Bet... Nu, es arī domāju, ka nākamā nedēļa īsti šāda pierunāšana uz pirmo kārtu noteikti nebūs, jo neviena partija savējo nepārdos un visticamāk ies, ka stingri ar savu kandidātu, lai vismaz nobalsot pirmajā reizē. Bet prezidentu, kā sakat, varētu būt, ka ievēlēs ar opozīcijas balsīm? Visticamāk, ka jā. Visticamāk, ka jā, un gan jau opozīcijas deputātiem vajadzēs balsot par vienu vai par otru. Vai par nevienu un gala rezultātā. Protams, tāda notiks. Un es domāju, ka tas ir tīri loģiski, jo prezidents jau nepārstāv vienu politisko partiju. Prezidentam jāpārstāv visu Latviju. Cik liela, jūsuprāt, ir tā iespējamība, ka tas īstais kandidāts vēl nemaz nav parādījies un parādīsies tikai vēlāk? Ļoti liela. Man tā, es neesmu nekad politikā darbojies šajā jomā, bet klausoties tās sarunas, kas notiek un kā patīk, ilgadējiem politiķiem veikto netīro uzmešanas procedūru, tad man liekas, ka nu, tas, kas man nepatīk tajā politikā, ir šī runāšana acīs un klusa uzmešana, tad jāsaka, ka var jau būt arī tā, ka strikti katrs nobalso par savu un ne Levitkungs, ne Vējoņkungs netiek atbalstīts ne ar vienas opozīcijas balsīm un beigās sanāk tā, ka šajā kārtā neviens nav uzvarētājs. Un tad parādās kāds gaismas nesējs. Kurš varētu būt tas gaismas nesēs? Varbūt mēs to vēl nezinām. Bet politikā neko laikam nevar tā zīlēt. Var gadīties, ka pilnīgi nejauši. Nevienam negaidot, tiešām tiek atbalstīts viens no šobrīd esošajiem kandidātiem. Un tad visi būs pārsteigti, vai tiešām tā bija domāts. Jums ir nojausma, kurš varētu būt tas gaismas nesēs? Pēc tam? Otrajā kārtā? Jā. Nē, vēl nav. Vēl nav. Bet runājot par izskanējušajiem kandidātiem, cita starpā arī Levitu, viņš arī nāk no tiesnešu aprindām tāpat kā jūs, vai atbalstāt viņu, ja nerunājam par jums kā kandidātu, vai redzat, kurš no šiem izskanējušiem kandidātiem, piemēram, kā minēja Levits, vai ir piemēroti šie cilvēki amatam, vai kāds no viņiem ir piemērots? Redziet, būtu nekorekti man teikt, ka viņi nav piemēroti prezidenta amatam, jo cilvēki, kas ir virzījuši, viņus ir vērtējuši, un beigās, nu, ko es sākšu tagad nomēlnot katru kandidātu, ka viņam kaut kas ir slikts. Nē, cilvēki Latvijā ir labi, un arī šie kandidāti ir virzīti labi. Pēc būtības balsojot, būtu jāizsveras salīdzinoši, kurš būtu labāks. Man, protams, ir savas domas, bet, redziet, Saimā, šajā gadījumā ir aizklātā balsošana, un es iespējams saglabāšu noslēpumu, par ko es labprāt balsotu. Vienīgais, ko es vienmēr gribētu tā pievērst uzmanību, ka mēs Latvijā bieži vien tos, kas ir tālāk no acīm, tos mēs uzskatām kā tos labākos. Tie, kas uz vietas un mūsu acu priekšā strādā, parasti par viņu ir salasās vairāk gan negatīvā, gan pozitīvā. Tāpēc pat starp nenosauktajiem kāds pavisam tālu cilvēks, kurš strādā, kas tiek minēts kuluāros, mēs sakam, tas būtu labs. Mēs viņus sen neesam redzējuši. Katrā ziņā paldies par šo sarunu. Vēl starp citu, jūsu vadītajā juridiskās komisijas krimināltiesība apakškomisijā šobrīd ir tiek apspriesti grozījumi saistībā ar sodiem par ātrumu pārsniegšanu. Tie gaida trešo lasījumu noslēdzošo balsojumu. Kad tie varētu nonākt noslēdzošajā balsojumā? Zināms, ka mūsu autovadītāji joprojām mīl pārsniegt ātrumu visai aktīvi. Jā, šie grozījumi diezgan aktīvi tika diskutētā apakškomisijā un sākotnējais otrajā lasījumā pieņemtais bija ar nelielām izmaiņām sodos tieši par ātrumu pārsniegšanu. Tad iekšlietu ministrija nāca ar ļoti drastisku priekšlikumu, kur komisijas deputāti vērtējot secināja, ka nu, tā mēs īsti negribētu uzreiz sākot no nelielajiem ātrumiem tik lielu sodu piemērot. Mēs piedāvājam savu versiju, tātad sodu bardzību. Tiešām krasi pieauga ar ātrumu pārsniegšanu ļoti būtiski pieaugs. Es domāju, ka mēs esam komisijā jau savu
šo variantu apstiprinājuši, un es gaidu, kad juridiskā komisija ieliks darba kārtībā, lai varētu virzīt. Ja viss aiziet raiti, trešais lasījums varētu būt ar 1. jūlija spēkā. Tātad sanāk, ka 1. jūlijā jau būs palielināts sodu par ātrumu pārsniegšanu. Ja juridiskā komisija izskata un Saeimas plenārsēdē tiek nodot skatīšanai principā līdz jāņem, tad varētu būt, ka ar 1. jūliju stājas spēkā krietni bargāki sodi par lielu ātrumu pārsniegšanu, par ātrumu pārsniegšanu apdzīvotās vietās. Tātad 1. jūlijs šis datums, bet viss juridiskās komisijas rokās. Šobrīd jā.